Latvijas radio iepriekš vēstīja, ka Brauna galvenās redaktora samatā vēlējās redzēt 6 no 8 konkursa komisijas locekļiem. Pretbalsotājs bija 2/3 no Latvijas radio valdes, par finansēm atbildīgā Mārīte Tukiša, un valdes locekli satura jautājumos Sanita Dika Bokmeldere. Tomēr vēstuli sabiedrisko mediju padomē par Braunas virzīšanu parakstīja visas 3 valdes locekles. Neilgi pēc tam kļuva zināms, ka Saimes cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas vadītājs Artūrs Kaimiņš vēstulē pieprasīja Latvijas radio valdei sniegt informāciju par to, kā atlasīti kandidāti un kāds bija balsojums par tiem. Latvijas radio valdes priekšsēdētāja Una Klapkalne toreiz atzina, ka radio mājā tas ir izraisījis neizpratni un bažas par politisku jaukšanos mediju redakcionālos jautājumos. Pats Kaimiņš medijiem savas aktivitātes neskaidroja. Taču 10. janvārī sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome jeb SEPLP konkursa norisi Braunu Latvijas radio galvenās redaktora samatā ievēlēja. Amatā uzreiz viņa gan nestājās. Latvijas radio skaidroja, ka vispirms jāsmeklē jauns pētnieciskās nodaļas vadītājs. Viņa pati pieļauja, ka tas saistīts ar abu pret viņu konkursā balsojušo valdes locekļu nostāju. Es neesmu redzējusi interesi, ka šīs divas valdes loceklis kā izrādītu interesi sadarboties ar mani. Acīm redzot, tāpēc arī tā līguma parakstīšanā ir novilcināta līdz šai nedēļai, kā es saprotu, līdz brīdim, kad SEPLP sākā uzdot uzdevumus, kas šeit notiek. Līdz ar to šajā situācijā man, godīgi sakot, ir arī šaubas vai es spēšu efektīvi pildīt galvenā redaktora amata pienākumus šādos apstākļos. Tikai šonedēļ Brauna beidzot saņēma oficiālu apstiprinājumu, ka no 1. marta sāks darbu jaunajā amatā. Abas pieminētās valdes locekles nedēļas vidū de facto gan noliedza, ka Latvijas radio vadībā valda nesaskaņas Braunas dēļ. Esot vien tehniskā aizķeršanās, apgalvoja Mārīte Tukiša. Neskatu vispār nekādu konfliktu. Galvenais redaktors sāks strādāt 1. martā. Es vispār nesaprotu, kāpēc šitādi jautājumi. Sēpils ir sasaucis, bet viņiem nav pilnas informācijas, jo ja nav pilna dokumentu pakete sagatavota un vēl mēs gaidām, nu, tad tāpēc arī nav nekādas virzības, bet noteikti redaktors sāks strādāt 1. martā, par to nav šaubu. Savukārt Sanita Dika Bokmeldere uz de facto lūgumu sniegt interviju par situāciju Latvijas radio valdē sniedza rakstisku atteikumu. Sarunai, diemžēl, man šodien nebūs laika. No savas puses var apstiprināt, ka Latvijas radio valde strādā pilnā sastāvā, pieņem lēmumus un organizē uzņēmumu darbu ikdienas ritmā. Nekādu starpgadījumu, par kuriem varētu sniegt atbildes Latvijas televīzijai vai publiski komentēt, Latvijas radio valdes darbībā nav notikuši. De facto gan zināms, ka situācija sabiedriskā radio valdē radīja satraukumu sabiedriskos medijus uzraugošajā padomē, kas tika informēta par to, ka valdes loceklis nesteidz pārcelt Braunu jaunajā amatā. Lai samierinātu Latvijas radio valdi, SEPLP nedēļas vidū rīkoja attālinātu sapulci, lai problēmas pārunātu. Pirms sanāksmes de facto sniegtajā intervijā padomes vadītājs Jānis Siksnis par to, vai strīdus izdosies atrisināt, bija piesardzīgs, taču tas šogad esot ļoti būtiski. Mērķis vispār ir pabeigt sabiedrisko mediju pārvaldības reformu attiecībā gan uz finansēšanas modeļu maiņu, gan iespējamo abu mediju apvienošanu, kur arī ir ļoti svarīgi, lai mēs varētu visi strādāt kopā un nebūtu kaut kādu lielu konfliktu valdēs. Tādēļ mums, protams, ir svarīgi tikt skaidrībā pēc iespējas ātrāk, cik lielas ir šīs domstarpības šobrīd valdē, vai tās kādā brīdī var būtiski kavēt uzņēmumu darbību, un ja tas tā ir, tad mums, protams, ir jāglābj par attiecīgiem soļiem lēmumiem. De facto zināms, ka Latvijas radio galvenā redaktora izvēles jautājumu februāra vidū slēgtā sēdē skatīja arī Saimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisija. Runāt par to, ka šāda sēde notikusi, kāds bija tās temats un kas tajā spriests, visiem sēdes dalībniekiem ticis stingri aizliegts. Tomēr de facto ieskatā sabiedrības tiesības zināt par to, ka politiķai slēgtām durvīm ķidā lēmumus, kas faktiski var ietekmēt Latvijas radio saturu, ir būtiskāka nekā deputāta vēlme to noklusēt. Vai jūs rosinājāt slēgtas sēdes rīkošanu jautājumā par Latvijas radio galvenā redaktora virzīšanu amatā? Un ja tā, kāpēc uzskatījāt, ka šīs diskusijas komisijai bija jāveic aiz slēgtām durvīm? Esmu tas cilvēks, kurš nosaka darba kārtību Saimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijā. Tas ir mans darbs un pienākums. Un jā, visas slēgtās sēdes vienmēr esmu izsludinājis, protams, konsultējoties ar komisijas deputātiem un kolēģiem. Ja jūsu zināt, kā ar tas dara mierīgāku, varu apstiprināt, ka slēgtajās komisijas sēdēs tiek apspriesti komisijas pamatdarbības jautājumi. No intervijas par Latvijas radio atteicās arī komisijas sekretāra Dagmāra Beitnere Legala no JKP, kura telefonsarunā gan minēja, ka komisijas pienākums ir parlamentārā uzraudzība pār mediju politiku, taču runāt kameras priekšā nepiekrita, jo de facto mērķis esot viņu parādīt negatīvā gaismā.
Vienīgais, kas no komisijas vadības piekrita sarunai, bija vadītāja vietnieks Boris Čilevičs no Saskaņas. Viņš gan uzsvēra, ka par slēgtās sēdes norisi runāt nevar, bet spiedienu sabiedriskajiem medijiem vai tos uzraugošo padomi neesot bijis. Kad tu raksti likumu, un šķiet, ka viss ir pārdomāts uz priekšu, nekas negaidīts, tu nevar noteikt, bet tad likums tiek pienaras praksa. Izradas, ka nevienmēr tā ir un pārādas sēkšņi. Kaut kādi jautājumi, kaut ko nevarējam vai nespējam paredzēt raksts ar šo likumu. Cilevičs teiktais lielā mērā apstiprina de facto zināmo, ka komisijā spriest, vai Latvijas radio valdes parakstītā vēstule SEPLP par Braunas virzīšanu esot pietiekama, vai neesot bijis vajadzīgs kāds atsevišķs valdes lēmums vai balsojums par to. Līdzīgas tēzes gada sākumā izteic arī valdes locekli Tukiša. Vaicāta par šādu politiķu rīkoto sēdi, Brauna norāda, ka par tādu nemaz netika informēta un aicināta. Tāpēc esot nepatīkami pārsteigta par saimas rīcību informatīvā un nu jau arī reāla kara apstākļos. Ja šādos apstākļos saimas komisija, kura ir atbildīga par mediju nozari, nevis jautā, dārgie mediji, kā mēs jūs varam stiprināt, bet aiz slēgtām durvīm diskutē vai ir iespējams kaut kādā veidā apstrīdēt procedūru, kā radio galvenā redaktora amatā ir nonācis cilvēks, kas viņiem acīm redzot nepatīk, Nu, tad jautājums, kas tajā saimā notiek šobrīd. Halo! Par to, ka Latvijas radio vadība sastrādāties tomēr nevarēs, kļūst skaidrs no valdes priekšsēdētājas Unas Klapkalnes paustā de facto. Viņa piekrita sniegt vien īsu paziņojumu bez sīkākiem komentāriem, no kura gan noprotams, ka vismaz vienai no savām kolēģiem viņa vairs neusticas. Sabiedriskā mediju kategorijās, un tā ir mana stingra pārliecība, nav mazu vai lielu pārkāpumu. Ja amatpersona nonāk knab un citu institūciju redzeslokā, uzticības kredīts ir izsmelts. Diemžēl nedrīkst komentēt sīkāk, jo esmu parakstījusies par valsts noslēpumu neizpaušanu. Braunas iepriekš paustās šaubas par to, vai viņi varēs efektīvi strādāt ar tagadējo Latvijas radio valdi, Labkalna apstiprina pavisam tieši. Ir noticis bezprecedenta gadījums, kad no atsevišķu valdes locekļu puses, manuprāt, tika sabotēts jautājums par Latvijas radio galvenā redaktora apstiprināšanu amatā. Sabiedriskais medijs nav rotaļu laukums, kur atsevišķiem indivīdiem spēlēt spēles, radot riskus radio redakcionālajai neatkarībai un reputācijai. Tāpēc sabiedrības interesēs neredzu iespēju strādāt šādā valdes sastāvā. Par to ir informēts Latvijas radio kapitāla daļu turētājs sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomu. Rīcība līdz šim brīdim nav sekojusi. Varu vien izteikt cerību, ka padome saprot situācijas nopietnību un apzinās, ka viņu aicinājums rast kompromisu ir neiespējams. Manuprāt, vienīgā sabiedrības interesēm atbilstošā rīcība būtu veikt izmaiņas Latvijas radio valdes sastāvā, lai radio kolektīvs un galvenais redaktors var pilnvērtīgi strādāt. Īpaši šajos krīzes apstākļos, kad sācies karš Ukrainā. Paldies!